Tātad šis ir otrais webinārs JSPA webināru ciklā darbs ar jaunatni šodien un rīt. Un JSPA rīko šo webināru ilgtermiņa strateģiskās partnerības, jeb SPI, darbs ar jauniešiem ar funkcionāliem traucējumiem ietveros. Un iekļaujoša sabiedrība ir viena no aktuālajām Eiropas jaunatnes mērķiem, viens no aktuālajiem jaunatnes mērķiem, kā arī viena no nacionālā līmeņa prioritātēm darbā ar jauniešiem. Un šīs dienas tēma ir iekļaujoša valoda, un iekļaujoša valoda būtībā ir arī viens no veidiem, kā neizmantojot pārāk daudz resursu, veicināt iekļaujošu sabiedrību. Un iekļaujoša valoda gan ļauj mums parādīt vienam pret otru kaut kādas attieksmes sabiedrībā, vienam pret otru un dažādām cilvēku grupām. Un iekļaujoša valoda noder noteikti arī rakstot projektus. Ir ļoti būtiski izmantot pareizos terminus, īpaši, ja mēs strādājam ar iekļaušanu. Un, protams, arī ir iekļaujoša valoda ļoti būtiski komunikācijā vienam ar otru, būtībā arī ikdienā. Un mani sauc Lība Bērziņa. Es iekļaušanā darbojos jau vairāk kā 15 gadus. Un tiešām var redzēt, ka mainīsies ir gan sabiedrība, gan valoda, kuru mēs izmantojam. Un uzreiz jau gribas pieminēt pie šīs tēmas, ka valoda arī ir kaut kas tāds, kas ilgtermiņā tiešām mainās termini, kurus mēs lietojam, klātnāk jauni, daži noveco, tāpēc tas arī ir tāds interesants teju nebeidzams process, jo valoda visu laiku attīstās. Bet šodien tad mēs arī apskatīsim kaut kādus vairākus aktuālus terminus, un daži no tiem arī jau ir tādā attīstības procesā, kas, manuprāt, ir ļoti interesanti. Un jā, lai gan es darbojos jau vairāk kā 15 gadus iekļaušanas jomā, joprojām tiešām sanāk arī no saviem kolēģiem dzirdēt, kā tiek izmantoti termini nepareizi, tātad novecojuši termini. Tāpēc, manuprāt, ir ļoti aktuāli runāt jau par iekļaujošu valodu, jo, kā jau es teicu, tā arī parāda to mūsu attieksmi. Gan vienam pret otru, gan kopumā. Un šeit var redzēt šīs dienas plānu. Šobrīd ir tāds tā kā ievads, ja maza atklāšana. Pēc tam mēs ķersimies klāt tai galvenajai tēmai, iekļaujošai valodai. Un es pastāstīšu arī vairākus praktiskus piemērus, kā varbūt nedarīt un kā darīt. Un tad tā kā otrajā daļā mums būs arī pieredzes stāsts no trešās pamatskolas. Mums pievienojusies ir direktori, kas pastāstīs, kā trešajā pamatskolā ir ar iekļaujošu valodu gan projektus rakstot, gan kā kopumā skolas dzīvē, kā iet ar iekļaujošu valodu un kā tā maina būtībā uztveri. Un būs vēl viens pieredzes stāsts, mums ir pievienojusies arī Diāna, kas ir jauniete, kas padalīsies, kā ir būt jaunietim ratiņkrēslā un kādas attieksmes ir no sabiedrības. Tā kā tas būs arī tā interesanti, un tad arī būs iespēja uzdot jautājumus. Beigās, un arī pēc prezentācijas, bet es pateikšu, kurā brīdī tad to varēs darīt. Tātad, un būtiski, protams, pirms mēs vispār sākam ķerties klāt tēmai, varbūt arī pašiem nodefinēt un saprast, kas tad ir iekļaujoša valoda. Un iekļaujoša valoda ir valoda bez aizspriedumiem, kuru mēs lietojam un izvairamies no stereotipiem un uz norādēm uz nebūtiskām detaļām. Tā kā mums bieži vien ir jāiesver vispār vai ir būtiski pieminēt kaut kādas detaļas un pozīmes, kas norāda uz atšķirībām. Un kas ir tās grupas, par ko tad mēs domājam, kad lietojam iekļaujošu valodu? Šeit ir minētas septiņas tās sabiedrības grupas, kuras visbiežāk saskaras ar diskrimināciju. Un es esmu norādījis arī un citas, jo, protams, tās var būt arī citas, bet arī šodien mēs vairāk pieskarsimies šīm te. Un tās ir vecums, invaliditāte, dzimums un dzimuma identitāte, seksuālā orientācija, laulība un civilās partneru attiecības, rase, etniskā piedarība un tautība, reliģija vai ticība. Vēlos pieminēt arī to, ka jā, katram slaidam arī ir redzams links, kur var iegūt arī vairāk informāciju, un kā jau es teicu, prezentācija tiks nosūtīta, tad jūs varēsiet arī izmantot un veikt izpēti tālāk.
Un vēl es vēlos pieminēt pie šīm te mērķu grupām Erasmus Plus vadlīnijās norādītās, kas ir cilvēki ar invaliditāti, veselības problēmām, ar izglītības un apmācības sistēmām saistītiem šķēršļiem, kultūras atšķirībām, sociāliem šķēršļiem, ekonomiskiem šķēršļiem, ar diskrimināciju saistītiem šķēršļiem, geogrāfiskiem šķēršļiem. Tātad šīs ir tās mērķu grupas, par kurām arī mēs domājam rakstot tieši Erasmus un solidaritātes projektus. Un tās var atrast arī vadlīnijās. Tur ir sīkāks apraksts, un varat arī iepazīties ar to, kādu tad valodu jāizmanto, runājot, rakstot par šīm mērķu grupām. Un kāpēc tad iekļaušana ir būtiska? Nu, man jau cilvēkam, kas darbojas tiešanā tik ilgi, tas liekas tiešām pašsaprotam, bet visu laiku ir kaut kāda tāda gadījuma sabiedrībā vai kaut vai kādu valodu izmanto mēdī, kas pierāda to, ka par to vēl ir jārunā un jāuzsver to, kādēļ iekļaujoša valoda ir būtiska, ka tas nav pagaidām vēl pašsaprotami. Tātad svarīgi ir izmantot tieši pozitīvas kvalitātes, kas piemīt būtībā ikvienam cilvēkam un runāt par cilvēkiem nediskriminējošā veidā. Man ļoti patīk šīs te personības dimensijas diagramma, kur ir atspoguļotas arī tādas personības iezīmes, kuras būtībā ir grūti mainīt vai gandrīz vai nav iespējams mainīt. Līdz ar to, domājot par to, cik dažāda ir sabiedrība un reizēm redzot, ka cilvēki netiek pieņemti dēļ kaut kādām pazīmēm, kuras viņi nevar mainīt, protams, ir skumji. Un, manuprāt, jā, mēs katrs varam būt kādā citā, varbūt, stadijā ar pieņemšanu vai nepieņemšanu, bet tas tik un tā mums neliedz lietot diskriminējošu valodu pret nevienu no sabiedrības grupām. Un, ja mēs domājam, jau sākam tā kā pāriet uz to praktisko daļu, kā tad lietot valodu, tad vajadzētu izvairīties no nievājošiem, diskriminējošiem, pazeminošiem izteicieniem un ieteicams lietot pozitīvu, ja vienlīdzīgu noskaņu. Un tagad tālāk apskatīsim jau vairākus konkrētus piemērus. Piemēram, domājot par vecumu, vajadzētu izvairīties veci cilvēki, novecojas seniori. Par senioru terminu arī bija tāds atklājums, jo es pati viņu bieži izmantoju, un tagad es arī šajā izpētē uzzināju, ka tas nebūtu varbūt tas labākais veids. Vajadzētu lietot vecāki cilvēki, 65 gadus un vecāki cilvēki gados. Un esmu te lejā arī piefiksējis tādu terminu kā ageisms, daudzi no jums gan jau ir dzirdējuši, ka tas ir uz stereotipiem un aizspriedumiem un diskriminācijā bāzēts tā kā attieksme pret citiem vai sevi vecuma dēļ. Un šeit ir piemēri vairāk ar vecākiem cilvēkiem, bet arī jauniem cilvēkiem varbūt šie stereotipi. Un es domāju, ka tik viens no mums patiesībā ir saskāries ar šo apzināti vai nē. Un tad invaliditāte. Pavisam noteikti jāizvairās no termina invalīds. Tas ir novecojis termins, kas būtībā no angļu valodas nozīmē nederīgs, un viņu vajadzētu aizstāt ar cilvēks ar invaliditāti. Tāpat nevajadzētu lietot terminu nespējīgs. Tas arī tāds diezgan skarps vārds, šaubos, ka kāds vispār gribētu, ka viņu nosauc par nespējīgu. Un arī kurls, akls nevajadzētu lietot, bet tā vietā mēs varam lietot neredzīgs ar redzes traucējumiem, nedzirdīgs ar dzirdes traucējumiem. Man arī ir daži kolēģi, kas lieto vārdu grūtības, ar piemēram ar redzes grūtībām, tas arī ir pieļaujami, bet man liekas, ka arī tāds veids, kā pārbaudīt, kāpēc piemēram kurls vai akls nebūtu labs vārds, ko lietot, jo šos vārdus mēs arī mēdzam lietot, kad mēs vēlamies tā varbūt sarkastiski par kādu izteikties, kas tu kurls esi vai kas akls neredzi, mēs neteiktu, vai ne? Vai tu esi neredzīgs vai redzes traucējumiem, ja mēs izmantojam šo te formu, mums, ka tas tāds veids arī kā pārbaudīt, kāpēc tas vārds īsti neder, un vēsturiski, jā, viņi tika izmantoti, bet šobrīd mums no viņiem ir jāatsakās.
Tāpat tās arī runājot par garīgām saslimšanām, mēs lietojam terminu garīga rakstura traucējumi, kas ietver gan intelektuālās attīstības traucējumus, gan dažādas psihiskās saslimšanās. Un esmu nedaudz tā kā arī izcēlusi terminu īpašas vajadzības. Šis arī tiek lietots īpaši izglītības kontekstā, speciālajā izglītībā, bet cik es esmu parunājis arī ar cilvēkiem ar invaliditāti, nu parasti īsti nepatīk izmanto šo terminu, jo atkal cilvēki ar invaliditāti tiek ielikti kaut kādā tādā īpašā kategorijā, jo patiesībā jau tās nav kaut kādas ļoti īpašas vajadzības, kas ir cilvēkiem ar invaliditāti, bet tādas pašas vajadzības kā ikvienam varbūt, jā, reizēm ir nepieciešami kādi palīgu līdzekļi, bet tā ir vajadzība, piemēram, nezinu, pārvietoties vai nokļūt kādā sabiedriskā vietā, gluži kā ikvienam, un tā gluži, nu, nesanāk īpaša vajadzība. Un no otras puses, atkal skatoties, katram mums ir kaut kādas savas īpašās vajadzības. Un tas, arī par terminiem domājot, reizēm ir mulsinoši, jā, ka viņi ir tik daudz, un kā tad teikt un kā neteikt, to man bieži cilvēki jautā. Tad es pati arī daru tā, ka es esmu izvēlējusies kaut kādus dažus, ko es zinu, kas ir tā kā okei, lai man katreiz nav jādomā, tagad kā tad man jāsaka, kas ir tas pareizais, kas man jāizmanto, tāpēc es iesaku arī katram tā kā paturēt prātā tos dažus, tā kā iemācīties un tad viņus izmantot, bet, protams, arī jāspēj iet laikam līdzi un atkal, ja kaut kas pamainās, tad jāspēj iemācīties jaunos terminus. Un runājot par dzimumu identitāti un seksuālo orientāciju, vajadzētu izvairīties, teikt, zēni meitenes, apzīmējot tā kā dzimumu, vai viņš viņa, neiekļaujot viš, kas ir nekatrā dzimte, jo sabiedrībā ir cilvēki, kas neiedala sevi nevienai, ne otrai dzimtei, tāpēc uzrunājot viņš viņa, mēs automātiski diskriminējam vai neņemam vērā kaut kādu sabiedrības grupu. Un ļoti interesanti ir ar šo vārdu viš, kas nāk no Kurzemes puses. Pati runājot ar cilvēkiem, kas ir no LGBT plus kopienas, ir cilvēki teikuši, ka ir okei, ka tā saka viš, bet ir rodas arī, protams, problēma, ja mēs iesaistam šo dzimti teikumā, jo latviešu valodā mēs locam arī citus vārdus līdz ar to. Šobrīd vēl nav tāds risinājums, bet es arī sekoju līdzi ar interesi tam, kā valodnieki šobrīd diskutē un attīsta šo te dzimti, kā tā varētu būt latviešu valodā. Un jā, tā kā valoda, izmaiņas valodā nenotiek ātri, tas ir tāds ilgāks posms, kurā laikā attīstās valoda, pie kuras strādā gan valodnieki, gan arī sabiedrībai, tur ir teikšana, tā kā ļoti interesanti, kā tas attīstīsies. Tāpat nevajadzētu izmantot arī, piemēram, profesijām, bieži mēs izmantojam vīriešu dzimti uzreiz norādot, ka tas ir tā kā par vīriešu dzimti, bet arī visām profesijām var atrast sieviešu dzimtes formu, vai arī visideālāk darba sludinājumos arī izmantot, nenorādot konkrēti, protams, dzimumu, bet izmantot vārdus, kas apzīmē abus dzimumus, piemēram, persona. Un arī, jā, bieži izmanto dāmas un kungi, tas arī īsti nepasaka, un, nu, tā kā neietver visu sabiedrību. Un tad, ja mēs runājam par dažādu seksuālu orientāciju, tad mēs varam lietot terminu LGBT+, kas ietver cilvēkus par dažādu seksuālu orientāciju. Un, ja mēs runājam vai domājam par dažādiem dzimumiem, tad var izmantot terminu kvīri, kas ir cilvēki, kas atšķiras no dzimumu, uz kuru balstoties viņa tika audzināti. Bet, nu, no tās manas pieredzes arī, ja mēs strādājam, piemēram, ar jauniešiem, tad ir okei pajautāt un runāt ar viņiem, kā viņi gribētu, lai viņus uzrunā, un viņi labprāt arī pateiks, kā viņi vēlas, lai viņus uzrunā. Un es esmu arī te pierakstījis tādu terminu kā seksisms, gan jau arī tas ir dzirdēts, un tas ir saistīts arī par uzskatiem par sieviešu un vīriešu lomām, kas viņiem būtu jāuzņemas sabiedrībā. Nu, šīs tik krasi mainās, un arī, es domāju, te jau ikviena no mums skar,
Bet arī es vēl gribu piebilst, ka varbūt reizēm liekas, ka tagad ir aktuāli šie dzimuma identitātes jautājumi vai seksuālās orientācijas. Tā tas nav, tā tas ir bijis vienmēr, tikai šobrīd mēs par to vairāk sabiedrībā runājam. Un arī domājot par laulību un civilajām partnerattiecībām, vajadzētu izvairīties no vārda sieva vīrs. Protams, ja vien mēs nezinām, ka tiešām tā ir sieva vai vīrs, bet ja mēs, piemēram, runājam ar cilvēku, kuru mēs nezinām, un tad iespējams viņam ir partners vai partnere, dzīvesbiedrs vai dzīvesbiedrs. Šīs ir tādas tā kā neitrālākas formas, ko izmantot. Un domājot par rasi, etnisko piedrību un tautību, arī daudz pārrunātais vārds nēģeris, kuram kā latviešu valodā nav tāda negatīva pieskaņa, bet man arī vienmēr liekas, nu, kāpēc, lai mēs uzrunātu kādu sabiedrības grupu, piemēram, ja viņi tā nevēlas, lai viņi uzrunātu, ja mēs varam, piemēram, lietot vārdu tumšādēns. Tāpat tās arī runāju citām tautībām, bieži dzirdēts čigāns, bet tas būtu romas tautības pārstāvis vai žīts, tas būtu ebrejs. Un tad, protams, arī ekonomiskie šķēršļi, mums jādomā par to, kā mēs izsakamies par cilvēkiem, mēs nedrīkstētu lietot vārdu nabagi vai zemākas klases, uzreiz automātiski norādot, ka viņi tā kā ir zemāki cilvēki, bet cilvēki ar zemākiem ienākumiem un tam līdzīgi. Jā, veicot šo te izpēti arī pašai, bija ļoti interesanti paskatīties, kāda ir situācija Latvijā un pasaulē, un tad citviet jau tiek runāts tiešām par tādiem pamatterminiem, kā maisaimniece, kad to arī nevajadzētu lietot, jo tas automātiski norāda, ka tā ir sieviete, bet, protams, mums kaut kāda maisaimniecības darbi attiecas uz mums visiem, un jā, tas tā kā... Interesanti, kā tas attīstīsies, jo pilnībā būtībā mainās valoda, kuru mēs izmantojam. Un šeit es vēlos pieminēt tādu arī terminu kā naida runa, jo, diemžēl, bieži vien arī tagad, kad internetā ir tik viegli izteikties, es redzu, ka tiek tiešām kurināts naids pret kaut kādām konkrētām sabiedrības grupām, jā, vēlos atgādināt, kad varbūt nav svarīgi jūs pieņemat vai nepieņemat, bet tā kā tās ir daļas no sabiedrības un ir svarīgi tiešām tā valoda, kā mēs izvēlamies izteikties. Un tā tad naida runa ir arī likumiski sodāma. Tā kā tas tāds arī aicinājums tiešām domāt, kā mēs runājam, kā mēs izsakamies, jo šī robeža ir diezgan šaura, kad tas jau kļūst par tādu naida runu. Un te varbūt tā kā nedaudz ar humoru, nu, ko tad arī darīt, kad sanācis ir izteikties nepareizi, jo, protams, tas reizēm gadās, un es jau teicu, valoda mainās, tad savā ziņā, protams, kļūdīties ir normāli, vajadzētu atvainoties un piemeklēt tad pareizo terminu. Reizēm cilvēkiem tiek norādīts, un tad viņi tik un tā izmanto to pašu terminu, saprot, tas ir ieradums, un to reizēm ir grūti mainīt, bet... Man liekas, ka mums katram arī vajadzētu būt tādiem kā iekļojošas valodas aģentiem un norādīt viens otram, kad mēs redzam, ka tas termins tiek nepareizi lietots, jo man reizēm arī tāds mulsums ir, ka es pamanu, un tad es domāju teikt vai neteikt, bet nu, savādāk jau iespējams mēs neuzzināsim, kā tad pareizi ir lietot terminu, ja mums par to nenorādīs. Un jā, es domāju, ka arī svarīgi ir diskusija, kas arī notiek aktīvi. Sabiedrībā par šiem te terminiem, kā tad viņus lietot un kā dažādas grupas vēlas, lai viņus sauc. Mēs tā kā tuvojamies noslēgumam šai te vairāk teorētiskajai daļai. Šeit ir arī tie resursi, kurus es izmantoju savā izpētē. Iesaku arī apskatīt jums. Tur ir ļoti vērtīga informācija, arī tiešām konkrēti piemēri. Gan angļu valodā un arī padomu iekļaujošai komunikācijai ar jauniešiem. Tāpat tās arī šie te trīs resursi, kas atrodas Salto Youth, kas ir vairāk gan par iekļaušanu, bet tur arī ir pieminēta iekļaujoša valoda un ļoti, ļoti noderīga tieši darbā ar jauniešiem. Tā bija tā kā... Kā es saku, teorētiskā daļa vairāk, tad varbūt jums ir šobrīd radušies kādi jautājumi, pirms mēs pārējām tad jau pie pieredzes stāstiem.
Tā izskatās, ka jautājumu nav. Es ātri paskatīšos čatā. Nu jā, un tad es labprāt aicinātu padalīties pieredzē, ar kuru mēs noteikti uzzināsim vēl kaut ko jaunu. Daci no trešās pamatskolas. Daci, vai tu varētu lūdzu ieslēgt kameru, lai es zinu, ka tu tur esi? Sveika! Un jā, man tiešām gribējās arī šajā webinārā tā kā ieviest to nu, tā kā īsto dzīvi, vai ne? Kā tad tas ir praktiski? Un tu pārstāvi, jā, trešo pamatskolu, varbūt tu vari iesi pastāstīt par sevi, kas ir trešā pamatskola, un tad padalīties tajā, kā tad jums ir gājis ar iekļaujošu valodu. Jā, labdien! Es ļoti priecājos, ka jūs mani uzaicinājāt un ka mēs varam arī par savu skolu pastāstīt kādam vēl ārpus mūsu pierastās ikdienas. Mēs esam Rīgas trešā pamatskola, kurā mācās bērni ar garīgās attīstības traucējumiem. Jāsaka, šeit jau sākas iekļaujošā valoda, jo mēs skolā sakam garīgās attīstības traucējumus, savukārt daudz no jums lieto termiņu. GRT, garīgā rakstura traucējuma, un arī šī ir lieta noteikti, kur būtu sabiedrībā jāvienojas, tā tad ir pareizi, bet nu, tas nav mūsu šīs dienas uzdevums. Jā, mēs esam skola, kurā mācās bērni jau no pirmsskolas vecuma, ir trīs pirmsskolas grupiņas, sākumsskola, pamatskola, un pašās beigās jaunieši pēc 9. Klases var iegūt arī divas profesijas, būvstrādnieku un virtuves darbinieku. Profesijas apgūstot, tad ir iespējas meklēt kādu darbiņu pēc tam. Un tad, kad Lība uzrunāja mani un mēs sākām kopīgi domāt, ko tad varētu šodien stāstīt, tad pirmais, kas man ienāca prātā, ir it kā labi izdomāts iekļaujošās valodas nu, tāds labs gājiens, kas varbūt ir gan skatāms no plus un mīnus puses, un es pastāstīšu, par ko es runāju. Kādu laiku atpakaļ Latvijā, jūs zinat, bija ļoti daudz speciālās skolas. Arī mēs tā skaitā saucāmies Rīgas trešā speciālā pamatskola. Un tad kaut kādu droši vien iekļaujošu mērķu dēļ šis tika mainīts. Un vārds speciālā tika no mūsu nosaukuma izņemts ārā. Tagad mēs esam Rīgas trešā pamatskola. Un gatavojoties šodienas webināram, es uzliku uz lapas visus mūsu pieredzētos plus un mīnus šai situācijai. Sākšu es ar mīnusiem. Pirmkārt, lai cik labi izklausītos Rīgas trešā pamatskola, vecākiem ir daudz grūtāk šobrīd orientēties un saprast, uz kurien vest savu bērnu. Jo speciālo skolu vairs nav, visas skolas ir vienādas. Līdz ar to vecākiem ir grūtāk saprast, vai tu manai mājai, vai tu mūsu dzīves vietai ir kāda skola, kur varētu mācīties mans bērns. Viņiem papildus jāmeklē informācija, rakstot Google, speciālās izglītības iestādes vai zvanot kaut kur uz pašvaldību un interesēties. Otrs mīnus, ko mēs saskatījām, bija tas, kad skola regulāri saņem pieteikumus no bērnu vecākiem, kur bērniņi var mācīties, ja kurā vispār izglītojušā skolā un kuriem nav nekāda garīga rakstura problēmas. Un mūsu uzdevums ir vienmēr atbildēt šiem ēpastiem, teikt, atvainojiet, jūs esat kļūdījušies, šī nav skola jūsu bērnam. Nu, tā tad tāds informācijas vakums mazliet šai brīdī. Un treškārt situācija, ko mēs pieredzējām ar kādu mūsu jaunieti, kurš pabeidza mūsu būvstrādnieku profesijas kursu, un viņš bija ļoti, ļoti, cerējis, ka viņam izdosies dzīvē tik tālāk, un visi viņu atbalstīja, un viņš iestājās kādā no Latvijas tehnikumiem. Bet atkal, kā jūs saprotat, viņa diplomā bija rakstīts, ka viņš ir beidzis Rīgas trešo pamatskolu. Un tur tajā pusē nevienam neienāca prātā, tieši kāds ir šis zēns,
jo pats izskats viņš ir brīnišķīgs, tāds pats kā mēs visi. Un vilšanās piedzīvoja abu puses. Vairāk žēl man bija jaunieti, kurš viņš nesaprata. Nu, kas te notiek? Es taču eju stundām, es klausos, es mācos, es rakstu. Kāpēc man nesanāk? Savukārt skolotāji, kas zvanīja man, kā viņa iepriekšējie skolotāji konsultēties, viņi bija neizpratnē. Viņi teica, es taču nevarēju iedomāties, ka viņš nevar gandrīz neko no tā, ko mēs prasam. Nu, lūk, tā kā šai brīdī tie trīs mīnus, ko mēs saskatījām, kad mūsu skola pazaudēja šo nosaukumu. Bet, protams, ja mēs runājam par iekļaujošo pusi, tad savukārt pretī ir tieši tikpat daudz trīs plusi. Pirmkārt jau izglītojumie paši jūtas daudz labāk, ka viņiem nav sabiedrībā jāsaka, es mācos speciālajā skolā. Viņi var pilnīgi droši tāpat kā ir kurš pateikt, es mācos pamatskolā, Rīgas pamatskolā. Jāatzīst, ka arī pedagogiem ir tieši šī pati iespēja nevienmēr stāstīt, ka mēs strādājam ar speciālajiem bērniņiem. Kā tas parasti tautā tiek teikts, arī pedagogi jūtas labāk, ka viņi var iejukt starp citiem pedagogiem bariņā un neizcelt savu specialitāti. Un jā, šis izglītības dokuments, ko saņem mūsu jaunieši pabeidzot 9. Klasi, pabeidzot arodu klasi par to, ka viņi ir ieguvuši izglītību Rīgas 3. Pamatskolā. Protams, nenolieksim, tas ir tas labais, jā, tas ir tas labais, kas attaisno šo nosaukumu maiņu. Nu lūk, tas bija par mūsu pieredzi saistībā ar skolas nosaukumu. Otra pieredze ir pirmo reizi rakstot šo te projektu, un mēs bijām tie laimīgie, kuri ar pirmo reizi tika galā. Nezinu, kāpēc, mana kolēģa teica, ka viņa bija šo rakstījusi, un es viņai prasu, bet nu, kā tev izdevās to izdarīt, kā tu tiki pie tā projekta, viņa teica, es nezinu, tas bija kaut kāda afekta stāvokli, un mums viss izdevās. Un jā, tiešām tas bija ļoti, ļoti veiksmīgi uzrakstīts projekts, un līdz ar ko pirms Covida mūsu skolā tika organizēts apmaiņas projekts ar Ukrainas jauniešiem, kuriem arī bija garīgās attīstības traucējumi. Mēs pavadījām kopā šķiet 8 brīnišķīgas dienas, pilnvērtīgas, ļoti radošas, ļoti draudzīgas, un jutāmies viss ļoti gandarīt par to, ka šis projekts izdevās. Nu jā, un rakstot projektu, mēs laikam saskārāmies ar to, ar ko saskarās jebkurš jomas speciālists, kurš vēlas sevi parādīt no vislabākās puses, parādot, ka mēs orientējamies iekļaujošā vidē. Un tas ir absolūti nozīmīgi. Rakstīt šo projektu, izsaproties cieņpilni pret mūsu skolēniem, pret viņu vecākiem, pret sabiedrību vispār un lietot šo te pareizo terminoloģiju. Mēs skolā paši savā starpā ar bērniem runājot, bieži vien, kad jārisina ir tādas konflikta situācijas vai situācijas, kurās ir jāpaskaidro otram bērnam par to, kāpēc tas pirmais rīkojas tā vai citādi. Mēs arī cenšamies ievērot šo, jo mēs taču neteiksim, nu tu taču bērniņi saproti, visi bērni šajā skolā ir ar garīgās attīstības traucējumiem. Nu tā nebūs, mēs tā nedrīkstam darīt. Un jā, mēs esam atraduši tādu labu risinājumu. Mēs vienmēr stāstam mūsu skolēniem to, ka mūsu skolā mācās bērni, kuriem ir dažādi veselības traucējumi. Un bērniem ar to pietiek. Viņi jau apmēram redz. Viens ir bailīgāks, vienam varbūt ir astma, vēl kādam ir kaut kas cits. Un viņi nemaz neprasa garāku skaidrojumu. Viņiem nemaz nav vajadzīgs, lai viņiem paskaidrotu. Tad, kad mēs pasakam šo teikumu, tu taču saproti arī šim bērnam, kas ar tevi tikko sastrīdējās, nu, viņam arī ir savas problēmas, jo viņam ir kaut kāda veida veselības traucējumi. Tas arī visu konfliktu atrisina, jo šī te... Skolā ir tāda savstarpējā empātija jau pastāv, man liekas, ka mūsu skolā tā vide ir vēl iekļaujošāka nekā varbūt tādā citā sabiedrības šūniņā.
Mēs vienmēr sakam, ka mūsu skolā bērni viens otru tik ļoti pieņem un tik ļoti aizstāv un tik ļoti aizsargā, ka te varētu nākt un vērot, kā tas reāli notiek, kā tam būtu jānotiek sabiedrībā. Nu jā, un laikam tad arī dzīvē jau nekas tāpat vien nenotiek, gatavojoties šim te webināram pārdomājot, ko es varu pastāstīt. Kādu dienu atnāca no skolas mājās atnāca no skolas mājās mans dēls, kurš mācās 8. Klasē kādā Rīgas ģimnāzijā. Un mums ir tādas labas attiecības, mēs pārunājam, kas skolā notiek un tā. Un viņš saka, ka viņš esot rakstījis vienam klases biedram WhatsApp grupā lūgumu kaut ko tur Viņiem grupas darbs kaut kāds, un viņiem tur kaut kas jāpaveic. Un viņš bija uzrakstījis tam otram kolēģim, ka varbūt tu varētu darīt tā, un es tagad vēl darīšu šitā. Un tas otrs kolēģis viņam atrakstīja, piedodiet, bet es citēšu, viņš atrakstīja viņam tā, aizveries dauni, pats zināšu, ko man darīt. Un es biju ļoti priecīga par to, ka dēls man to izstāstīja, jo šajā brīdī, Mums bija ļoti gara un interesanta saruna, kurā arī viņš pats teica, jā, kādreiz arī es esmu tā teicis, bet viņš zina manu darbu, viņš zina manu darbu specifiku, mēs šo pārunājām. Un tad mēs nonācām pie secinājuma, ka mums abiem ļoti gribētos ierosināt skolā nu, tādu, nezinu, varbūt tikšanos, varbūt apciemošanu. Un man pat ienāca prātā, ka es varētu uzrunāt kādu no mūsu skolas izglītojumiem vecākiem un kopā ar viņu doties pie bērniem un parunāt par dzīvi. Parunāt par to, kā ir, kad mēs slimojam ar gripu, kā ir, kad mēs slimojam ar veibakām un kā ir, kad mēs slimojam ar tādām smagākām slimībām. Un ļoti, ļoti gribētos pašai šādā situācijā mainīt kaut vai šī viena bērna viedokli par to, ko viņš saka. Ja? Bet šajā kontekstā, protams, man uzreiz gribas to savu runu noslēgt ar to, ka lišķīgi jūs par šo runājat, bet šo vajadzētu pacelt augšākā līmenī. Šo vajadzētu, nu es nezinu, skolās par to ir jārunā, sabiedrībā par to ir jārunā, augstskolās jaunos pedagogus mācot par to ir jārunā. Respektīvi es uzskatu, ka par šo tēmu ir jārunā vairāk, vairāk, vairāk un vairāk. Pašlaik netiek šī tēma ļoti cilvēta. Tā kā es no savas puses varu teikt, ka es to noteikti īstenošu un es piedāvāšu skolē šādu iespēju par to runāt, jo tajā brīdī, kad es kaut ko tādu dzirdu, man tiešām sažņauts sirds. Tas ir bēdīgi, ka mūsu sabiedrībā 21. Gadsimtā vēl tā notiek. Tā kā, nu tāds ir mans pieredzes stāsts, gan ar skolu, gan ar emocijām. Es domāju, ka mums kopā izdosies, ja mēs kaut ko visu kopā darīsim. Varbūt ir kāda jautājuma līdzi vēl. Jā, ir. paldies, paldies, ka padalījies. Es gribu vēl bišķiņ tomēr pieskarties, kas ir tie termini, varbūt tiešām, kas ir aizvainojoši, varbūt vari minēt piemērs. Es saprotu, ka par to nav patīkami runāt. Un varbūt vēl bišķiņ piedot to emocionālo toni. Nu, kāpēc? Kāpēc tas liekas aizvainojuši? Tu minēji jau Daunis, varbūt vēl kādi citi tev nāk prātā? Zini kā, nav jau pat varbūt jādomā par šo te iestādi, kurā es strādāju. Es pilnīgi skaidri atceros, ka es pati biju maza meitene, man nebija nekāda veselības problēma. Bet tad, kad es emocionāli sadusmojos, tad mani draugi man teica, pusauģu vecumā viņi teica, beidz psihot. Un es izdzirdēju šo vārdu psihot, man tas ļoti aizskāja. Tajā laikā mani tas uzvilka vēl vairāk, tas man nenomierināja. Tātad man šķiet, ka visi šie termini, kas tiek veltīti cilvēkam saistībā ar viņa kaut tādām īpašajām iezīmēm, ja? Tā nevienmēr ir slimība, tā varbūt vienkārši ir rakstur īpaši. Vai izskats, ja? Es arī pazīstu jauniešus, kuriem ir alopēcija, viņiem nav varbūt apmatojumu vai stopus un uzacu. Tas viss ir, ja sarunāšu šo cilvēku, tādā aizskarošā veidā tiek pieminēti šie termini saistībā ar uzvedību,
psihots, slimais, dusmoties, nervozais, klibais, nu, jebkas, kas vien var izskanēt. Domāju, ka mēs visi to esam dzirdējuši. Jā, es tieši arī domāju, noteikti katrs gan jau ir piedzīvojis kaut ko no tā visa, diemžēl, bet tas tiešām reizēm notiek tik neapzināti, vai it kā pasprūk un pat nepadomājot, un tad, man liekas, kad ja tu kaut kā aizrādi vai pasaki, tad cilvēks tā, jā, pat tiešām es neaizdomājos. Jā, te ir arī čatiņā, es redzu jautājumus par to, kā runāt ar sabiedrību par bērniem ar invaliditāti vai respektīvi, kā tad sanāk, vai ne, kad ir bērni ar invaliditāti un tad ir pārējie un kā nosaukt tos pārējos veselie, normālie, ir jau arī ielikt spēdiņās, jo jā, mēs nelietojam, bet to arī bišķiņ jau pieskāries šai tēmai, pieminot arī savu dēlu, vai ne, tā kā, nu, kā vispār runāt ar bērniem par šo, varbūt arī var atbildēt, man arī ir ko teikt, un tad mēs tādu arī bišķi diskusiju varam veidot par šo te tēmu, kā tad runāt ar bērniem par iekļaujošu sabiedrību. Es pati strādāju pedagoģijā jau 25 gadus, Es nevaru teikt, ka man nepielīk tas, ko parasti cilvēki saka, neirotipiskie cilvēki. Man šis nepielīk. Tas nav, manā uzturē, tas nav sarunvalodas termini. Tieši tāpat kā nav pareizi teikt veselie un slimie. Es pati no savas pieredzes varu teikt, ka runājot ar saviem bērniem, runājot ar skolas bērniem, ar vecākiem uz skolā, Man patīk lietot šo terminu cilvēks ar īpašām vajadzībām, jo tas manā izpratnē, un es saku vēlreiz, tas ir tikai mans viedoklis, tas nenorāda ne uz kādu diagnozi vai slimību, bet īpašas vajadzības ir arī man pašai, kurai ir, piemēram, alerģija no putekļa. Ja? Tas neparāda nekādu tur gradāciju par to, cik traģiski vai mazāk traģiski tas ir. Līdz ar to es no savas puses varu ieteikt šo terminu cilvēks ar īpašām vajadzībām, jo katram no mums ir cits īpašs vajadzības. Un tad, kad mūsu bērniem jābrauc uz nometni, tad mēs kā mammas un tētis saņemam parasto anketu, kur jāaizpilda. Tur ir ailīta citas iezīmes, kas mums ir jāzina par jūsu bērnu. Un tā ir tā vieta, kur ierakstīt šīs mana bērna īpašās vajadzības. Kā es saku, nevienmēr viņas ir ļoti, ļoti nopietnas. Mans bērns bērnībā ļoti maz ēda, un es ierakstīju cienījumies skolotāju, neuztraucaties un nezvaniet man katru dienu neskiet, viņš maz ēda. Jā. Tā ir viņa īpašā iezīme. Nu, tas ir tāds mans veids, kā es varu runāt, nevienu neaizvainojot, bet tomēr pasvītrojot cilvēki ar īpašām vajadzībām un cilvēki bez īpašām. Es varu padalīties arī savā pieredzē, kaut vai tagad laiks pieminēt droši vien, jā, to, kad es pārvietojos ratiņkrāslā šai Zoom formātā, to nevar redzēt, un es zinu, ka ir vairāk cilvēki, kas to jau zina, bet arī noteikti šeit ir arī cilvēki, kas nezina. Un es pati pārvietojos ratiņkrāslā, un tad bieži arī ejot pa ielu, protams, bērni ievēro mani, un tad viņam ir ļoti dabiska interese, un viņi pievērš uzmanību. Reizēm rāda ar pirkstu, reizēm nosauc paskat rekurtante, riteņtante, un visādi viņu paši izdomāt vārdi, kas, protams, arī ir dabiski, jo viņi nezin, viņam nav bijusi šī saskara. Ļoti labi var uzreiz redzēt, kad ir tas pirmais ierauga, tas ir kaut kas interesants. Un tad ļoti interesanti pastīties to vecāku reakciju. Cits rauj nost, cits saka, tante slima, viņai sāp. Nu, es neesmu slima, un man visbiežākais nesāp. Reizēm man mēdz sāpēt tā kā gluži ik vienam cilvēkam, bet nav tā, ka es visu laiku tur mocos, vai vēl pasargaties, kā saka, piekalts ratiņkrāslam un viss pārējais. Un mālas, kad arī te ir tas fantastiskais, ka runājot par šo to iekļaujošo valodu, kā jau es sākumā teicu, ka mēs tā kā patiesībā nenorādam uz kaut kādām super īpašām pazīmēm. Un man liekas, ka bērnos ir tā dabiskā zinkāra, kuru nevajag apslāpēt, bet iesaistīt viņu sarunā un vaicāt, nu, kas ir tas, ko viņi pamana, un kāpēc viņam tas liekas interesanti un vienkārši normalizēt kaut kādas tās atšķirīgās iezīmes. Kad jā, nu, ir cilvēki, kas pārvietojas ratiņkrāslā, cilvēki, nezinu, dažādos izmēros un tā tālāk un joprojām, nu, ka tas vienkārši ir normāli. Jā, līdz ar to... Protams, ka mēs nedalam vispār, vai ne tā kā tu saki veselie slimie vai tur, nezinu, tādi un šī tādi, bet jā, kad vienkārši mēs varam pastāstīt, ka sabiedrība ir dažāda un cilvēki ir dažādi, ir dažādas vajadzības, cilvēki dažādi izskatās, droši vien, jo mēs ātrāk to saprotam, jo tas ir arī labāk. Jā,
es atdevies, kas tev pārtauc, bet man liekas, ka šeit tiešām ir īpaši jāizceļ tās cilvēku individuālās iezīmes, jo šobrīd arī pēc Covid laika ir ļoti daudz parādījušies cilvēku, kuriem vienkārši ir trauksme un panikas lēkums. Tā nav nekāda diagnoze, ar kur viņš iet pa pasauli, bet man ir nācies iepazīties ar cilvēkiem, kurš piemēram vai nevēlas, lai viņu samīļo, nevēlas, lai viņam pieskaras, un viņš ir pilnīgi viss kārtībā ar to cilvēku ir. Vai viņš vienkārši nevēlas nonākt vietā, kur ir daudz cilvēku. Un arī šeit es esmu saskārusies, kad vecāks paaudzes cilvēki to nesaprot un saka, nu kas tas ir atkal šitās te izlutinātās meitenes vai puiši un kas tas ir, kadreiz mēs kara laikos to un to varējām izturēt, ja? Bet arī es šobrīd savā vecumā, es teikšu pilnīgi godīgi, pēdējo 5 gadu laikā arī es esmu iemācījusies šos cilvēkus identificēt, pieņemt un vispār neapvainoties, ja viņš man neļauj sevi samīļot, es to saprotu, es izturu. Un arī viņš ir cilvēks ar īpašām vajadzībām. Jā, katram mums ir kādas īpašas vajadzības, tas ir vairāk kā skaidrs un mēs esam ļoti dažāda raiba sabiedrība. Es jau saku vēlreiz, man iekļaujušanās strādājot liekas tik pašsaprotami, kad ir šī dažādība un mums jāpieņem. Un tas ir tik interesants process, uzzināt, nezinu, jaunas vārdus, ko lietot vai saskarties ar cilvēkiem, kam ir kaut kādas iezīmes. Un, jā. Bet jā, turpināt par to bērnu tēmu, par to, kā runāt ar bērniem, man liekas arī, ja tas notiek uz ielas un vai arī, ka tam bērnam ir tā dabiskā interese, tas ir tīri ok, nezinu, kaut vai... Man patīk, ja man pienāk klāt un, piemēram, bērns pajautā vai vecāks pajautā, nu, ko tad tas bērns tagad grib tik ļoti pajautāt? Nu, kas ir viņa tie konkrētie jautājumi? Speciāli negribu teikt piemērus, jo katram bērnam tie ir kaut kāda cita tajā brīdī. Un, protams, kad es vienmēr skaidroju, ka arī cilvēks ar invaliditāti var, protams, nezinu, būt īgnāks un negribēt atbildēt, bet tas jau atkal ir par to personību, vai ne? Ne jau par to invaliditāti, un tam mums jāspēj arī nodalīt. Man liekas, kad, kas ir personība un kas ir tās kaut kādas ar invaliditātes saistītās iezīmes un bieži vien mēs jaucam. Vai arī mums ir saskarsme, piemēram, ar cilvēku ar invaliditāti un viņš reaģē kaut kā asāk un tad mums liekas, nu viņi visi tur tādi. Nu, tas ir vēl netipiski, kā mēs uzreiz uzbūvējam tos stereotipus. Jā, un tad par to, kad runāt ģimenē, klasē, man liekas, ka arī bieži vien šīs ziedošanas kampaņas, kas ir katru gadu ap Ziemassvētku laiku, diemžēl reizēm nu, veicina stereotipus, jo tad rada šo te žēlumu, kad rekurbērniņi, nabagērniņi, mēs viņiem ziedojam uzreiz arī, vai ne? Jūtet, nu, krodas, tas tā kā mēs un viņi, mēs te augšā, viņiem tur lejā nu, ziedojam, es, protams, pārspīlēju, bet arī reizēm nu, var diskutēt par to, cik tas dara labu vai tas vairāk veicina kaut kādas stereotipus, bet mēs visi mācamies, attīstamies un esam procesā un tiešām interesantiem, kā tas attīstīsies, jā. Es priecāšos arī, ja ir kāds arī, kas vēlas iesaistīties diskusijā, mēs pēc brīža arī aicināsim Diānu piedalīties un pastāstīt par sevi, bet ja jūs, ja jums ir ko teikt, tad arī varat piedalīties vai ierakstīt čatā. Es arī gribu pateikt paldies, jo arī man šis te iespēja piedalīties, iespēja par to domāt, arī satikšanās ar jums visiem, ja es pie cilvēkiem ir likusi arī par šo vairāk padomāt, jo ikdienas skrējienā tiešām mēs neaizdomājamies un kaut vai sākot ar to teikumu par cilvēks ar personību ar invaliditāti, jā, tas es tā domāju, vai es arī vienmēr atceros un vienmēr tā pasaku, tā kā tas ir lieliski, ka mēs par to runājam, es arī mazliet sevi izglītoju tagad. Jā, paldies tev, liels, tu noteikti paliec arī vēl šeit. Es redzu, ka Ingmārs ir pacēlis rociņu. Tā kā droši. Jā, čau no Daugavpils. Paldies, Dace. Mēs ar Daci un arī Lību bijām vienās apmācībās ar Katrīnu arī. Var jums pateikt, ka Dace ar viņas komandu baigi jaudīgi. Es toreiz safanojos par viņiem. Viņa tik ļoti, ļoti dzīvi un ļoti tādā, jā, es katreiz teikšu to. Kad mēs tiksimies Dace, tā kā, jā, paldies par to liels. Es biju nesen Klaipēdā janvāra sākumā. Klaipēda bija aizpagājuši gada Eiropas jaunatnes galvaspilsēta. Zinu, turbūt tāds projektiņš ir. Un viņi izstrādājuši projekta laikā virtuālo realitāti, lai cilvēki uzvelkot šīs brilles,
varētu izmēģināt sevi dažādu cilvēku ādā. Teiksim, es ieietos neredzīga cilvēka ādā, kad man tur kaut ko saka un vada vai tur vairāk vairedzīgs bija. Tad arī es pārvietojos pa pilsētas ielām ratiņkrēslā un bija tāds gadījums, ka man bija jāapstājās pie gājai pāries un bija izvēle, pie manas pienāca tā cilvēks un teica, vai jūs pārvest pāri šai gājai pārijai. Un tur tā izvēle bija tāda, ka man nevajadzēja iet pāri un šajā mirklī vai man atteikt un viņš vairāk nekad nevienam nepiedāvās. Vai man piekrist, lai mani pārved un tad atkal domāt, kā tikt atpakaļ uz turienu, vai ne? Jā, tad šis ir tas jautājums, nedalot normālijos un nenormālijos, bet kā mēs varam būt noderīgi un kad mēs traucējam. Man tā liekas priekš manis, tas ir tas primārais jautājums, jo es esmu gatavs jebkuru cilvēku pat pārnest pāri ielai un pārstumt un pārvilkt un nezinu vēl kā. Bet vai es daru labu sabiedrību ar to, vai es arī brīžiem traucēju. Man personīgi pietrūkst piedalīties kaut kādos simpozijos, kur cilvēki ierobežotām iespējām pastāsta, nevajag mums to darīt, vai teiksim, nedariet to ar mums. Un starp citu, Dace varbūt var kaut ko tam līdzīgu saorganizēt. Kaut kādas mācības. Nezinu, tas ir tāds mans brainstormings. Paldies liels jums. Paldies tev par labiem vārdiem. Man ar prieks par to paziņu loku paplašināšanos. Bet jā, man liekas, to, ko tu tagad teici, es arī tādu nodomāju, ka bieži vien cilvēki, kuri ikdienā nesaskaras ar cilvēkiem, kam ir invaliditāte, un tad, kad viņi nonāk šai saskarē, tad viņiem tiešām ieslēdz šī pārliekā empātija, un kā tu Ingmār teici, nevienmēr vajag iet un izrādīt šo te, jo es pieņemu, ka ja katrs cilvēks jūtas tieši tā, kā viņš jūtas, un nevienmēr vajag iet un izcelt, kad vai, tu taču esi tagad tāds, un vai, varbūt tev vajag palīdzēt, tas noteikti nav nevajag parasti vajadzīgs, bet nu jāsaka godīgi, tie cilvēki, kuri ir saistīti ar šo, tie par to aizdomāties, bet cilvēki, kuri nav saistīti, viņus pat īsti nevar vainot. Viņi vienkārši neaizdomājas par to. Viņiem vajag, lai kāds to pasaka priekšā. Paldies, jā, par komentāriem, Ingvar, par pieredzi, ko dalījies, man liekas, arī tik forši, ka tur tajā ratiņkrēslā esot bija izvēle, nu nebija tāda izvēle, ka man vienkārši vajag pāriet pāri ielai, bet vai nu man palīdz un es pildu kaut kādu misiju, vai ne, nu tāpēc, ka varbūt nepalīdzēs pēc tam vēl kādam, bet man nav tā mana brīvā izvēle, reizēm esot ar kaut kādu ierobežojumu, tev ir jādomā, jā, kā tu vēl izglīto sabiedrību to tā kā papildus misiju klāt. Es domāju, ka tagad būtu laiks arī aicināt Diānu iesaistīties un pastāstīt par sevi. Es zinu, ka viņai noteikti arī ir savi pieredzes stāsti. Viņa ir jauniete, kas pārvietojas ratiņkrēslā, un tad pastāstīs arī vairāk, ko viņa dara, un man tiešām arī gribējās, lai ir klāt arī jaunietis, kas var pastāstīt, nu kā tad ir būt ar kaut kādiem savā ziņā ierobežojumiem. Diāna pati pastāsti par sevi īsumā iepazīstini. Jā, labdien. Paldies par iespēju šodien būt šeit un dalīties. Tieši gribēju tik daudz ko piebilst arī par iepriekš runāto stumšanu pāri ielai, bet tā noteikti ir atsevišķa saruna. Un ja būs simpozijas, tas noteikti gribētu padalīties, jo man ir atsevišķa stand-upi par šo tēmu, kā cilvēkiem runāt ar cilvēkiem ratiņkrēslā un visādi dažādi situācijas, kā to piedzīvot. Foršā veidā un gūt to pieredzi un gan ar misijas sajūtu, gan arī vienkārši iekļaujošāk rīkoties. Bet jā, man sauc Diāna Poniskova un pati strādāju, darbojos kultūras un sociālās integrācijas jomā, tā skaitā arī sociālā uzņēmējdarbībā. Un esmu arī radošs cilvēks un sadarbībā ar fondu nāc līdzās uzstājos dziedot uz dažādām Latvijas skatuvēm un savā ratiņkrēslā esmu piedzīvojis ļoti, ļoti dažādas situācijas, dažādas attieksmes no sabiedrības, jo esmu diezgan žiperīga un savā ziņā cilvēkiem tiešām gribas palīdzēt, bet nāks reizēm arī atstāt viņus gaidot. Bet terminoloģija, kā mēs arī šobrīd esam daudz runājuši,
un atklājuši to, ka terminoloģijas lauciņš vēl ir tāds diferencēts un nav pilnīgi skaidrība, kā lietot šos dažādos veidus. Un no savas puses varētu teikt to, ka esmu pateicīga tiešām, ka šo 10 gadu laikā pat vairāk ir pilnībā tādā sociālā modeļa reprezentācijā izskausts vārds invalīds, lai gan birokrātiskajos momentos tomēr tas vēl joprojām parādās. Bet šīs vārds invalīds arī manā ģimenē, kad es piedzimu, nekad netika lietots, jo, kā mēs jau par to runājām pirms tam, Lība minēja savā prezentācijā, ka tas tūkojumā nozīmē nederīgs, salausts, bojāts, un līdz ar to neviens negribētu ar šādu terminoloģiju vispār saskarties. Un, lai arī cik ironiski sanāk, kad es pieminēju to, ka birokrātiskajā lauciņā nav vēl pilnībā šīs vārds pazudis, tāpat arī ikdienā, piemēram, šorīt aizdomājos, kā man pašai labāk nozīmēt invalīdu stāvvietas, jo tur arī ir šīs vārds invalīdu. Bet, piemēram, kad ir jāskaidro situācija cilvēkam, kas nav īpaši advancēts šādā situācijā, kur tad atrodas pieejamā stāvvieta vai pielāgotā stāvvieta, un vai tiešām es tā viņu drīkstu apzīmēt. Un tad es tā šorīt aizdomājos tieši par šo, jo, piemēram, citi lieto invalīdu labierīcības, tāpat mēs varam definēt to vienkārši kā pielāgotās labierīcības. Un ir vēl dažādi tādi momenti, kur nāks man pašai domāt, kā pareizāk apzīmēt citiem cilvēkiem tādas, nu, var teikt, īpašās, ļoti lielās pēdiņās vietas, arī, piemēram, sabiedriskajā transportā. Bet, kas attiecās uz terminoloģiju tieši kā apzīmējumu personai, tad es vēlos piebilst to, ka pati izvēlos lietot apzīmējumu personu vai cilvēks ar funkcionāliem traucējumiem, tādēļ, ka es esmu atklājusi to, ka runājot par invaliditāti, noteiktajos kontekstos mēs atkal varam nošķirt kādu sabiedrības daļu, kurai, piemēram, nav oficiāli piešķirta invaliditāte. Viņam ir kādas īpatnības, pazīmes, citādība, bet tātad nav šī oficiālā invaliditāte. Un līdz ar to, man liekas, un es uzskatu, ka funkcionālie traucējumi ir tāds risinājums, ko mēs varam izmantot un nekļūdīties tādā ziņā, jo, piemēram, kā mēs runājām arī un Dacis stāstīja par īpašām vajadzībām, kas ir ļoti labs skatījums, un arī, piemēram, darbojoties kultūras laukā, bieži vien es dzirdu, ka, o, mākslinieki ir īpašām vajadzībām, un tā kā šis vēl joprojām, nu, tā kā ir aktuāls veids, kā lietot šo terminu, vai ne, un tad es ik pa laikam domāju, vai tas nav tomēr tāds mīkstinātāks, tāds, nu, tā kā gribas it kā tādu ar sirsnību pateikt, un tajā pašā laikā iekļaut visus, un nu jā, es godīgi sakot pieturos vairāk pie funkcionāliem traucējumiem, jo tur ir gan redzes, dzirdes, maņas un attīstības un garīgi tātad traucējumi iekļauti. Un varbūt tas ir tāds garāks terminoloģisks tāds, nu, definējums, bet tomēr es to lietoju. Un arī darbā ar mēdījiem, kad bieži vien nākas, godīgi sakot, labot žurnālistu darbu, jo arī tur ir vēl segments, kuri lieto tātad šo vārdu invalīds vai nu, retāk, ļoti retāk, bet tomēr nāks labot arī šo vai arī īpašas vajadzības vai ierobežotas iespējas. Arī šāds vēl izskan definējums, kas vai tā kā ierobežotas spējas. Un, es domāju par spējām un gložījumus katram ir vienkārši citas iespējas un citas spējas, vai tās ir gluži ierobežotas, nu, tā es nedomāju. Par negatīvo pieredzi daloties arī savā ikdienā, var teikt, ka arī pret mani izskan kādi šādi norādījumi, ka, piemēram, nu, palaidiet to invalīdi ratiņkrēslā. Kaut kā tā, bet es arī vairākus gadus tā kā jau prom no manas tādas ikdienības, un, bet es esmu to dzirdējusi pret sevi, vai arī cilvēki īsti nezin, kā aprakstīt mani, piemēram, situācijā, kurā
man vajadzīga palīdzība, un tad kāds saka, nu, nāciet, nāciet, nu šeit tā kā vajag, bet nezinu, kā aprakstīt īsti mani, vai cilvēks tur ratiņkrēslā, vai kā, nu, tad ir tas mūsums joprojām, ka tu tā kā tiešām gribi piedomāt pie tā pareizā varianta, bet nav zināšanu, kā to tā tolerējoši atbilstoši situācijai pateikt. Un vēl es esmu runājot ar citiem cilvēkiem ar funkcionālām traucējumiem, sapratusi to, ka mans tas skatījums vispār uz invaliditāti kā tādu atšķirās ar to, ka ir divas grupas. Viena ir tie, kuri invaliditāti identificē tādā identitātes līmenī, un ir cita grupa, kura tātad šo invaliditāti nes tā kā ārpus identitātes. Ka es esmu cilvēks, tad ar invaliditāti. Būtībā es arī pret sevi to lietoju, bet ja mēs runājam, piemēram, atkal atgriežoties pie tā vārda invalīds, tad vairāk, piemēram, ārzemēs lieto šo terminu disabled, kad tur visvairāk cilvēki identificē sevi tieši ar to invaliditāti un iekļauj tādā identitātes līmenī šo invaliditāti, un viņam tas ir pilnīgi ok, ka viņi lieto šo vārdu disabled. Un tas kaut kādā ziņā dažiem vēl sabiedrībā esošiem cilvēkiem saglabājās, un viņam, piemēram, nav nērti nosaukt sevi par invalīdu vai pat kropli. Tas man, protams, ļoti, ļoti izbrīna, jo mēs tik daudz strādājam par iekļaujošo attieksmi un vidi un tā tālāk, un ja parādās cilvēki, kuri, nu, saka, tu vari man tā saukt, tad uzreiz rodas jautājums, vai tiek aizdomāts, vai vispār tiek aizdomāts par to, kādu tālāk šo reprezentāciju tas nes. Jo es domāju, ka manu lībēm vēl daudziem cilvēkiem ir ļoti, ļoti svarīgi, lai šī reprezentācija un invaliditātes tā kā šī uzlūkošana būtu daudz citādāk un netik negatīvā, nu, tādā konotācijā un definējumā. Lūk, Lība, varbūt tev tāds jautājums, jo es, man liekas, varu vēl aizpūst par dažādām pieredzēm. Lai paldies tev, liels, tu ļoti pieskāries ļoti daudz būtiskām lietām. Arī par to es esmu dzirdējis, jā, ka cilvēki mēdz teikt, ka viņiem ir ok, ka viņi sauc par invalīdiem, vai arī par citām grupām domājot, ka viņiem ir ok, šis it kā negatīvais vārds, bet mums jāsaprot, ka viņam ir ok, bet sabiedrībā nav pieņemam teikt un vispārināt uz visiem. Jā, ja tas individs vēlas, ka viņu tā sauc, mēs viņu varam tā saukt, tā ir viņa vēlme. Bet jā, protams, kad šī valoda jāizkop mums kā sabiedrībai, un tad mēs tā nevaram darīt. Un, protams, arī cilvēki ar invaliditāti paši arī veido stereotipus par sevi. Tas jau nav izslēgts, tas tiešām tā ir. Man liekas, ka tas ir tas skaistais, ka mēs visi kopā mācāmies viens par otru, un tad, nu, arī šādos webināros nākam kopā runājam un domājam, kā tad, nezinu, kaut vai uzrunāt viens otru, kā teikt un kā neteikt. Un man liekas, ka ļoti svarīgi arī, ka mēs pasakam, jā, kā tad mēs jūtamies un kāpēc tas nav forši, kad pasaka tā vai šādi. Par to invaliditātes terminu arī, es esmu arī šajos ilgajos gados darbojoties iekļaušanas jomā sapratusi vairāk kārt, kad viņš nav ideāls. Un man pilnīgi ir tāda sajūta, ka kaut kam jaunam jānāk, bet viņš vēl īsti nedzimst. Bet arī invaliditāte vai cilvēks ar invaliditāti arī īsti nav tāds termins, kas pilnībā tā kā kaut kā atspoguļo to, kas tad ir invaliditāte. Ļoti interesanti būs vērot un skatīties, kas tad tālāk attīstīsies. Es zinu, ka piemēram arī mana partnera organizācijas, kas Nīderlandē, viņi izmantoja arī angļu valodā nevis vārdu disability, bet difability, apzīmējot kā dažādas spējas, kad mums katram ir dažādas spējas, un tur arī tad atkal var diskutēt, protams, vai tas ir labs vārds vai nē. Jā, nu tā valoda attīstās un mainās, bet es gribu atgādināt un arī salinkot ar to jautājumu vai nu, piezīmi par to, kas ir, kā tad rīkoties, kad ir cilvēks ar invaliditāti, atkal atgādināt, kad mēs nepiešķiram kaut kādu varbūt pat uzmanību vai īpašu nozīmi. Jā, ja es vienmēr saku, ja tā mūsu zinātnieki ir tik spēcīgi, ka mēs viņu nevaram apturēt, nu tad mēs varam aiziet kaut kādas lietas individuāli pajautāt, kas mums interesē, bet nu, jā, šī valoda arī ir par to, ka mēs
bez vajadzības īpaši neizceļam nevienu ar kaut kādām super īpašām pazīmēm un nepievēršam pārāk lielu uzmanību. Bet par to saskarsmi, tas jau atkal cits jautājums, cits mācības, kuras arī es mēdzu vadīt. Tā kā jā, ir šī lieta komplicēta, bet man liekas, ka mēs esam uz tā pareizā virziena, jo tā kā Diana tu arī sāki, ka pēdējos gados jau mazinās šis te. Man arī ir bijis tā, kad sanāk atpakaļ arī runājot pa telefonu, to reizēm ir jānoskaidro par vidas piemību, un tad tu mēģini izskaidrot, nu, ka tu esi ratiņkrēslā un tā, un tad tieši tur toreiz bija arī krievvalodīgs cilvēks otrā galā telefonam, un nevarēja saprast, ko es stāstu, un man tā krievvaloda nav tik laba, un tad man nācās teikt invalīd, un tad uzreiz sapratu, un viss notika. Nu, skumji, bet es arī varētu piekrist, ka pēdējos gados tas tiešām mainās, bet ir, tāpēc arī mums vēl par to vajag runāt. Tieši tā, jo es pilnībā piekrītu par to arī, ka kāds pieminē, ka ir cilvēki, kuriem ir ok, ka viņi paši sevi sauc par invalīdu vai kaut kā citādāk. Jā, vienkārši, nu, kopumā mēs tomēr sirdī gaidam to varbūt jauno tādu atmodu tai terminoloģijai, kas būtu tiešām daudz iekļaujošāk un nu, lielākai daļai tomēr atbilstošāk un pieņemamāk. Jā, un tā kā tu arī minēji par to, ka citreiz nezin, kā nosaukt, citreiz arī nosauc par cilvēku. Cilvēks nāk, tas arī tā interesanti. Un protams, man liekas, ka bieži vien arī, protams, valodē nāk līdz arī tā attieksme, kuru tu jūti, var nepasakot vārdos, un tu viņu jūti arī ierodoties, nezin, kādā sabiedriskā vietā, publiskā pasākumā, nu, var redzēt gan tos skatienus, gan attieksmi, tāpēc, jā, tas viss ietā roku rokām. Jā, varbūt vēl kādam ir ko piebilst, varbūt kāds vēl ir gatavs iesaistīties diskusijā. Pašlaik arī Facebook, arī Facebookā pašlaik jautājumu nav. Šodien ir mazo jautājumu diena, bet ir sveiciens Diānai. Paldies, un Ingmār, tu gribēji kaut ko teikt, ja? Es arī paldies, Diāna, ka padalījies, ka ir iespēja to dzirdēt. Nevis tikai teorētiskā kaut kādā plāksnē, bet un es pierakstīju no tevis arī, man ir, nu, neteik, ka daudz gadi, bet vārds ikdienība, super. To es man daudz pirmoreiz dzirdu. Un pielāgotā jā, stāvvieta vai pielāgotās labierīcības un un šī trešā doma, ko es noteikti paņemšu līdzi, ka invaliditāte ir ārpus cilvēks. Sākumā ir cilvēks, un teiksim, ja nevis cilvēks invalīds, bet cilvēks ar invaliditāti. Jā, tāpat, kā nezinu, cilvēks ar brūniem matiem, zinām, acīm un tā tālāk, jā, ka mums nav, nu, varbūt to tā nevar. Nu, jā, okei, okay, var cegot, es zinu, ka es mēģinu uzmanīgi runāt šajos tematos, jā, jo vēl līdz galam šie varbūt visi jēdzieni nav skaidri, bet man tā liekas arī, kā tu teici, lai sirdī mēs saprotam to, ka nevis jēdziens ir pirmais, kurš nāk, bet attieksme ir pirmā, kura nāk, un pēc tam attieksme pati parādīs, kādus jēdzienus lietot un kādā valodā runāt. Paldies tāds. Jā, un es arī gribu teikt paldies, jo tu man iedrošināji, Diana, par šiem funkcionāliem traucējumiem. Es tiešām varbūt arī baidījos no šī jēdziena, lai viņi tā lietotu. Man droši vien atkal vajadzēja šo skaidrojumu dzirdēt no cilvēkiem, kas ar to saskarās. Kā, paldies. Paldies, Lēvs. Jā, un man liekas, ka arī par to, kad ir reizēm bail tos terminus lietot, protams, ka tā ir tāda prakse, vai ne? Nu, kad tiešām saskarsmē mēs varam iemācīties lietot tos īstos terminus, varbūt sākumā ir neveikli, bet es atgādinu, ka arī prezentācijā tiešām ir daudz resursi, kur var ieiet un paskatīties kaut kādas aktualitātes, gan arī angļu valodā, bet tad jau arī tāpat ir skaidrs, apmēram, nu kā tad būtu korektāk izmantot, un noteikti varat skatīties arī dažādās vadlīnijās un dokumentos. Tā, mums ir palicis vēl laiks, kas ir atvēlēts būtībā jautājumiem, tāpēc es ļoti, ļoti priecātos, ja iesaistītos vēl citi, kas klausās un skatās. Varbūt jums vienkārši arī ir kaut kādas piezīmes vai atziņas, priecāsimies arī saņemt kādu atgriezenisko saiti.
Varbūt, Līva, kamēr cilvēki domā jautājumus, es mazliet no Eiropas Savienība programma būs no Erasmus Plus un Solidaritātes korpusu mazliet pakomentēšu terminu, kas ir jaunieši ar ierobežotām iespējām. Ja? Tātad ir sevišķi tiem, kuri realizē projektus, raksta projektus un iesniedz projektus, tad jā, ir jaunieši ar ierobežotām iespējām, kas tātad iekļauj gan geogrāfiskos, gan socioekonomiskos, gan diskriminācijas riskus. Ja? Tātad tur mums ir septiņas grupas un brīžos, kad projektu iesniedzēji raksta projektus, tad visdrīzāk katrs jau no mums tomēr strādā ar kādu no šīm grupām. Ja? Tā kā Eiropas Savienības programmu ietvaros mēs šādus terminu lietojam. Tas būtu no manas puses. Jā, un tos var apskatīt arī vadlīnijās. Tā, nu paldies liels visiem, kas šodien runāja un iesaistījās. Varbūt mēs varētu vēl arī noslēgt ar tādiem, tā kā, nezinu, novēlējumiem vai redzējumu, kur tad mēs kā sabiedrība un attīstamies ar tādu iedvesmas devu nedaudz no katra runātāja. Diāna un Dace. Nu, es varbūt tad arī palikšu pie tā, ko es jau teicu. Kā dzīvē nekas tāpat vien nenotiek, un ja jau reiz dzīves pagrieziens man ir nolicis šodien šeit un tagad, tad es no savas puses varu teikt, ka es kaut vai mazumiņu, bet darīšu, lai sabiedrībai šo mazliet vairāk izskaidrotu, mazliet vairāk pievērstu uzmanību, un varbūt, kad man izdosies iepazīstināt kaut ko lielāku. Jā, no savas puses vēlos vienkārši novēlēt būt ar vien atvērtākiem citādībai, nebaidīties veidot šo dialogu. Jā, reizēm ir grūti uzdot jautājumus vai pienākt klāt un būt tādam gatavam dzirdēt varbūt reizēm arī pamācību, kā nevajag, bet tiešām būt atvērtiem un pieņemt. Un uzdot arī savu jautājumus. Varbūt, kāpēc es šobrīd nevaru pieņemt un kas man būtu jādara, lai nākotnē spētu tolerēt vairāk. Paldies! Paldies, jā, paldies, ka bijāt šodien. Un es jau saku, tas ir tāds vai ne process, kas attīstās un mēs kā sabiedrība augam, mainās valoda, mainamies mēs un arī te šie vairāk komentāri par to, kad ir vajadzīgs vairāk zināt, kā tad saskarties vienam ar otru un savādāk to mēs nevaram domāties kā tikai tiešām tādā komunikācijā un to arī novēlu ikvienam tiešām nebaidīties uzrunāt cilvēkus un uzrunāt vienam otru. Un ar interesi tiešām arī sakošu līdz, kā tad attīstīsies iekļaujoša valoda. Un jā, Jaunatnes starptautisko programmu aģentūra rīko arī dažādus citus webinārus un mācības arī klātienē. Tā kā sekojiet Facebookā un mājaslapā līdz informācijai, lai uzzinātu par jaunumiem un piedalītos arī citos pasākumos.